2024. Gads nesis vairākas izmaiņas dažādos normatīvajos regulējumos. Balstoties uz grozījumiem pedagogu darba samaksas noteikumos, palielināsies arī pedagogu atalgojums. Šim mērķim valsts budžetā paredzot 91,3 miljonus eiro. No 1. Janvāra pedagogu minimālā atalgojuma likme palielināsies par 12%, bet pirmskolas pedagogu zemākais atalgojums pieaudzis par 23%. Un par aktualitātēm šorīt uz interviju esam aicinājuši izglītības un zinātnes ministri Andu Čakšu. Labrīt! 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 Tiekamies arī pirmo reizi ar jums šajā gadā, lai laimīgs, lai veiksmīgs, lai izdevies, jo skaidrs, ka darbi ir daudz iesācies jaunais gads. Šodien arī skolēniem tieši atsākas mācības pēc ziemas brīvlaika. Nu, ko iezīmē šīs gads nozarē kopumā? Kāds ir tās zemākās likmes pat laban pedagogiem skolās un bērnu dārzos un cik tad konkrēti spējīgs ir šis atalgojums? Jā, laimīgi jauno gadu visiem un tiešām prieks, ka skolēni šodien atsāk mācības, nestoties uz augstumu. Nu, izglītības sistēmas mērķi patiesībā ir daudz tālāk par pašu izglītības sistēmu. Un lielā mērā tas, ko mēs izdarām šodien izglītībā, radīs un veidos Latviju nākotnē. Jo lielā mērā tas ir saistīts ar to, cik gudri tauta mēs būsim. Un līdz ar to tas atslēgas punkts, kas ir skolotājs, ir man ļoti svarīgs, un uz to es esmu koncentrējusies visu 23. Gadu. Un man jāsaka, ka politikā arī bijis ļoti būtisks pagrieziens. Pagājušā gada septembrī minimālā likme tika palielināta uz 8,50 eiro par stundu, un tātad no janvāra tas ir 9,54. Lielāks kāpums, kā jūs jau teicāt pieteikumā, ir tieši pirmskolai. Man liekas, tas arī ir ļoti svarīgi, ka tā ir noticis, jo būtībā, ja mēs skatāmies uz mūsu rezultātiem, lasīt prasme, rēķināšanas prasmes pamati un arī problēmu tāda noteikšana notiek jau pirmskolā. Un tā agrīnā intervence vislabāk ir veicama pirmskolā. Bet, ja jūs jautājat par to tiem plāniem un izaicinājumiem, kas ir šajā gadā, es teiktu, pirmais noteikti mums ir, runājot gan par iekšējo un ārējo drošību, ir stāsts par vienotās skolas tālāku ieviešanu, tātad pārēju uz latviešu valodu, kas arī sākās pagājušā gada 1. Septembrī. Un principā šis ir pirmais mācību gads, kad 1., 4. un 7. Klase pārgāja uz latviešu valodu. Kādas secinājumus var izdarīt jau par to? Šis ir ļoti grūts un sarežģīts process, jo jāapzinās, ka pirmkārt mēs zaudējām daļu skolotāju, kuri nespēja mācīt pilntiesīgi latviešu valodā. Es saprotu, 30, ja? Jā, tie bija 30, bet mēs turpinām monitorēt skolas un redzam, ka joprojām bērniem ir grūtības ar satura apgūšanu un nav arī ilūzija par to, ka tik ātrā veidā tas mainīsies. Tātad ir liels darbs gan ar vides sakārtošanu, lai tā būtu latviska, gan darbs ar vecākiem. Te bija šis finansiālais atbalsts, lai varētu būt pagarinātās dienas grupas un logopēdu pieejamība, bet mēs jau redzam, ka tieši cilvēku resursu trūkums tādā ziņā, ka skolotāji palīgi, kam finansējums tika novirzīts, nevienmēr fiziski varēja atrast šos cilvēkus. Otrs būtiskais, ja mēs runājam par drošību un skolotājiem, tad noteikti tas fokus ir uz skolotāju programmas vai skolotāju izglītības pārmaiņām. Un te viena lieta noteikti ir atbalsts jau esošiem skolotājiem ar materiāliem, kur vairāk mums palīdz struktūra fondi, bet man jāsaka, ka ļoti būtiski, lai sagatavojot universitātē skolotājus, mēs viņus sagatavojam tiešām reāli darbam. Un tādēļ man liels akcents ir tieši uz augstākās izglītības procesa kvalitāti. Mēs daudz esam runājuši par zinātni, par finansējumu zinātnei. Šogad es gribētu, lai mēs tiešām šo augstāko izglītību, kur tālāk jau nāk šie cilvēki ar savām kvalifikācijām, pievērstos, nu, es teiktu, vēl mērķtiecīgāk. Universitātei gaidāms jauns rektors, tātad ļoti daudz izaicinājumu, lai augstākā izglītība kļūtu par tādu vērtību. Un trešā būtiskā lieta, man liekas, ka mums ir svarīgi apzināties, ka izglītība ir vērtība. Politiski šis pagrieziens finansējuma ziņā ir noticis, bet tas nevar apstāties. Vēl viena sadaļa, mēs runājam, teiksim, par programmu finansējumu, kas mainīsies vispār izglītējošās skolās un šobrīd pie kā notiek aktīva diskusija ar mērķi padarīt vienlīdzīgāku situāciju bērniem visā Latvijā un arī nodrošināt taisnīgu atalgojumu, lai nav tā, ka tikai, nu, pašvaldības lēmumu dēļ kaut kur skolotāji nesaņem labu algu un kaut kur saņem labu algu. Tātad mainot arī šo finansēšanas modeli, nodrošināt taisnīgus apstākļus gan skolotājiem, gan vienlīdzīgas iespējas bērniem visā Latvijā. Vēl viens jautājums par atalgojumu tieši par bērnu dārziem. Arotbiedrība iebilst pret vienādu zemāko algas likmi bērnu dārza administrācijai un pedagogiem sakot, ka
Tas var radīt risku, ka darbinieki nevēlēsies uzņemties izglītības iestādes administrācijas darba pienākumus un atbildību par tādu pašu samaksu kā skolotājiem. Mm. Ja, tas bija arotbiedrības leģitīmi uzdots jautājums un apstiprinot ministra kabineta noteikumus, tas ir novērsts. Tātad atšķirās alga vadītājiem no pedagoga pirmskolas iestādē. Tas gan, kas skaidri jāpasaka, ka ministrija kā valdības pārstāvniecība dod tikai lielo rāmi, Un tālāk jau pašvaldība šobrīd nosaka to, kādu atalgojumu viņa maksā gan skolotājiem, gan vadītājiem iestādes. Te ļoti būtiski saprast, ka darba devējs ir pašvaldība. Tādēļ arī mēs daudz tiešām ļoti intensīvi strādājam ar pašvaldībām, gan izglītojot, gan sniedzot atbalstu, kādā veidā vislabāk nodrošināt šo labo skolu ekosistēmu. Un tas otrs vēl bija tev profesionālās ievēras sporta pedagoga darba samaksas nodrošināšana pilnā apmērā. Jā, jāsaka tā, ka liels izaicinājums būs arī šajā gadā runāt par profesionālās izglītības vai profesionālo ievirzi. Te ir gan sports, gan kultūras ministrija atbildībā esošā mākslas un mūzikas profesionālā ievirze. Mums ir tāds sašķelts. Šobrīd tā sistēma ir skolas saturā, mums ir interešu izglītība, mums ir profesionālā ievirze. Un tas ir tāds viens no... es teiktu, gabaliem, kas prasās mazliet pārmaiņas, salikt precīzi, kur kāda pedagoga strādā un kur kāda līmeņa izglītība var būt. Skaidram? Tas ir darbs, kas ir šī gada viens no arī valdības uzdevumiem, deleģētos no premjerministra sakārtot. Un es domāju, ka mēs līdz gada vidum būsim skaidrībā, lai uz nākamo mācību gadu varētu normāli strādāt. Jā, man liekas, bieži vien cilvēkiem, kas varbūt ir tālāk no tās sistēmas, šķiet, ka līdz 1. Septembrim parasti visas problēmas tiek atrisinātas, un tad ir diezgan gludi, bet skaidrs, ka gan skolās ir tās problēmas, ko dienā risina, tāpat arī pašvaldībās. Es zinu, piemēram, Talsu un Novada doma arī skatīs jautājumu par skolu skaita samazināšanu saistībā ar šiem te valdības kritērijiem par skolēnu skaitu. Kā šobrīd ir? Es zinu, ka arī citi novadi, protams, ir raidījuši tādus bažīgus signālus par to, ka īpaši mazās lauku skolas nekādi šos kritērijus nevar sasniegt. Vai tur kādas atkāpes vēl ir iespējams? Vai tas ir strikti un tas nozīmē, ka tur, kur šie kritēriji netiek izpildīti un pašvaldībai nav pietiekami daudz savas naudas, ko ieguldīt finansēšanā, šīs skolas tiešām būs jāslēdz? Man šķiet, ļoti precīzi minējāt situāciju, ka tas nenotiek vienmēr 1. Septembra un izglītības sistēmas problēmu klāsts patiesībā ir vairojies gadiem. Savukārt demogrāfija mums iet ļoti skaidru ceļu ar bērnu skaitu samazināšanu, cilvēku skaitu samazināšanos un sarauties gudri vai saprast, kā mēs varam ar esošo infrastruktūru nodrošināt labu kvalitatīvu izglītību reģionos un arī pilsētās ir tā mūsu lielākā atbildība. Tādēļ viens uzdevums ir šis finansējuma modelis, kur ir programma finansējums un skaidri nodefinēts bērnu optimālais skaits nevis vienā klasē vai skolā, bet tātad grupā, lai nebūtu tā, ka viena bērna izmaiņas rada uzreiz ļoti būtiskas pārmaiņas. Un liels uzdevums ir pašvaldībām tiešām skatīties, kā nodrošināt bērniem gan pieejamu, gan labu izglītību, kvalitatīvu izglītību. Daudz vairāk tiešām runājot, ko nozīmē laba skola, jo laba skola nav tikai skaista ēka, te ir stāsts par to, kādu izglītību mēs piedāvājam, vai skolotājiem ir atbilstošs atalgojums, un viņi var tā kā nodrošināt to skolotājs, kas nepieciešami, arī runājot par otro valodu, vai runājot vispār par valodas iespējamībām, par interešu izglītības iespējamību, par fizikas, matemātikas pulciņiem, par visu to ir stāsts arī labas izglītības kontekstā, un līdz ar to te ir pašvaldībai jāveic tāda iekšējā analīze, cik daudz vietās viņi to spējas nodrošināt, kur pašvaldība ir gatava līdzmaksāt, jo viņiem vienkārši liekas, ka tur tas ir nepieciešams. Bet kopumā, ja mēs runājam, teiksim, par tādu attāluma pieejamību, tad mēs, protams, ka esam šobrīd ielikuši finansējumu tā, lai zinot Latvijas urbanizācijas tādus precedentus, kur ir ļoti plašā teritorijā salīdzinoši maz skaits bērnu un attālums līdz skolai var būt ļoti tāls, nodrošināt to, lai bērni tiek uz skolu tuvāk mājā. Kas to nodrošinās? Tas joprojām likumā ir pašvaldības uzdevums. Pašvaldībai tas ir pašvaldība ir vistuvāk iedzīvotājiem, viņiem tas ir jānodrošina. Svarīgi ir, ka tā skola, kas ir tuvāk mājām, ir laba skola. Tas, ka tur ir skola ar mazāku bērnu skaitu, nenozīmē, ka viņiem drīkst piedāvāt sliktāku izglītības kvalitāti. Un tas ir tas, kam pievērš uzmanību ministrija un arī ieviešot jauno finansēšanas modeli, tieši nodrošinot taisnīgu samaksu skolotājiem arī mazajās skolās, lai bērniem ir vienādas iespējas.
Jūs jau ieskicējāt arī vēl vienu tematu, proti par otrās svešvalodas nomaiņu, jo mēs zinām, ka ir droši vien gan daudz bērnu vai bērnu vecāku, kuri negribētu, ka tā otrā svešvaloda ir krievu valoda, un tajā pašā laikā nu ne visās izglītības iestādēs ir šī te iespēja piedāvāt kādu citu valodu. Cik daudz ir šādu gadījumu un kā tas tiek risināts šobrīd? Man jāsaka tā, ka vistrakākais ir, ka mums ir arī Rīgā skolas, kur šobrīd vienīgā iespēja otrai valodai, ko piedāvā, ir krievu valoda. Un tādēļ mēs daudz domājot, ir skaidrs, ka varēs pabeigt 9. Klasi, ja tātad bērni ir atteikšos no 9. Klases. Šobrīd pēc standarta tā nevar, bet mēs meklējam risinājumu, lai juridiski tātad šis diploms būtu atbilstošs, nestoties to, ka bērni ir atteikušies, teiksim, vai viņu vecāki no krievu valodas apgūves. Otra daļa ir par to, kā nodrošināt tātad iespēju mācīties citu valodu. Un te no atkal tas ir tāds cilvēku resursu jautājums. Skolotāju īpaši valodas skolotāju trūkums, kam mēs arī tādēļ piešķīrām šīs stipendijas gan STEM skolotājiem, gan valodu skolotāju apguvē, sadarbībā arī ar starptautiskām institūcijām, meklējot dažādu starptautisku skolotāju pieejamību. Jā, tam mums vēl ir laiks, bet jau šobrīd var meklēt risinājumus, teiksim, gan attālinātās mācībās, tieši valodai, meklēt pašvaldība, kur, teiksim, ir pašvaldībā skolotāji, kas var nodrošināt. Nu, tur ir dažādi radoši risinājumi šobrīd jāmeklē, lai jau šogad, teiksim, kaut ko mainītu. Tas mērķis ir, ka mums ir pēc diviem gadiem jāuzsāk, nu jau pēc diviem gadiem jāsaka, jāpāriet uz otru valodu, Eiropas Savienības valodu vai tātad. Nu, tas būs izaicinoši. Jā, nu, mēs daudz strādājam, bet tas būs ļoti izaicinoši. Radošums un papildu finansējums, protams, izklausās brīnišķīgi, bet vai tiešām skaitliski nāk klāts, ka pats, piemēram, vācu, franču, spāņu valodas pasniedzēju, skaitliski tīri sistēmā nāk iekšā arī šie STEMS priekšmetu skolotāji? Nesamazinās. Nu, piemēram, franču valodas apgūve šogad universitātē ir par 20 jauniem studentiem vairāk, kas ir uz iepriekšējo gadu fona. Vai viņi visi nonāk skolā? Kaut kas ļoti daudz. Vai visi nonāk skolā? Tas ir tas mūsu uzdevums. Viens ar atalgojumiem, otrs arī dodot šo pedagoģisko atbalstu, mācot un iedodot šīs pedagoģiskās stundas. Jā, tas ir ļoti sarežģīti. Vispirms ir jāiegūst tā sajūta, ka būt par skolotāju, tas ir forši, ka man par to maksās un sabiedrība man par to novērtēs. Vēl viena tēma ir par vardarbību skolā, par ko mums ļoti daudz jārunā, nodrošinot gan skolēnu labbūtību, gan skolotāju labjūtību skolā, lai tā nav vieta, kur nu, visi tevi lamā. Tas ir, mēs liekas, ļoti svarīgi, ka no sabiedrības aspekta ir šis novērtējums. Tādēļ es arī teicu, ka ļoti būtiski ir šis pagrieziens, ka izglītība ir vērtība, un izglītība mums nes skolotājs. Un lielā mērā tas ir gan mazinot vardarbību sabiedrībā, gan izprotot šī skolotāja ļoti sarežģīto un ļoti svarīgo lomu. Runājot par dažādiem pagriezieniem, izglītībā kuldīgas tehnoloģija un turismu tehnikumā ministrija pēc uzraudzības vizītes tehnikumā saskatīja pārkāpumus līdzinājās tehnikuma direktoras Daces Cīnes darbā un panāca vienošanos par darba tiesisko attiecību izbeigšanu. Vai varat konkretizēt, kādus pārkāpumus ministrija tieši konstatēja viņas darbā? Nu, man ir uzreiz skaidri jāpasaka, ka par tehnikumiem atbild mums profesionālās izglītības departaments un ministrs nejaucās katras skolas iekšējā darbībā. Vai jūs neesat prasījis, cik pamatot ir bijuši šāda? Uzreiz var teikt, ka tas nav stāsts par vienreizēju notikumu. Pārbaudas tehnikumos notiek regulāri. Un jā, profesionālā izglītība atšķirībā, teiksim, no vispārējās izglītības, kas ir pašvaldības kā īpašnieks, te ir izglītības ministrija kā īpašnieks. Mums ir ļoti svarīgi, ka arī profesionālā izglītība ir kvalitīva un nodrošina bērniem visu nepieciešamo. Šobrīd arī te finansēšanas modeļa maiņas būs nepieciešams un attiecīgi arī nu, tie uzstādījumi pret vadību ir ļoti augsti. Tas pārbaudes ir bijuši vairākas. Pārbaudes iepriekšējā posmā šī nav vienīgā pārbaude, un pārbaudes ir bijušas vairākas, un līdz ar to ir arī rezultāts. Un vēl zinātņu akadēmija atrodas izglītības zinātnes ministrijas pakļautībā, pareizi saku. Nē, ne pakļautībā noteikti. Zinātņu akadēmija ir pat par sevi. Kā institūcija? Jā, pat par sevi.
Ne, vienkārši es atsaucos to, ka kultūras šoka raidījuma veidotāji teica, ka viņi mēģināja sazināties ar ministrijas komunikācijas daļas nodaļas vadītājas un uzdot to jautājumu par koncertzāli Rīgu, kas atrodas Zinātņu akadēmijas iekšienē, protams, kā mēs zinām. Reti, kuram tur ir iespēja bijusi, jo skaidrs, ka vairākas gadus šī koncertzāle vispār nav pieejama. Un tas jautājums, kādēļ viņi vērsās pie ministrijas, viņi gribēja zināt, kādēļ ministrijas pāraudzībā sapelē un dīkstāvē ir valsts īpašums. Jā, nu šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Tā, šīs telpas ir Zinātņu akadēmijas īpašums, un tur ir notikušas tiesvedības un tādas dažādi, jā, notiek tiesvedības un dažādas sarežģītas, nu tādas dažādas darbības. Es uzskatu, ka Zinātņu akadēmija, nu, iespējams šobrīd nepilda pilnībā to lomu, ko mēs redzam, nu vai ko mēs sagaidītu no zinātnes attīstības perspektīvas. Un nu, par zinātnes nospiedumu sabiedrībā, kas ir ļoti svarīgs, arī skaidrojot par zinātnes lomu, tas būtu Zinātņu akadēmijas tāds liels uzdevums. Es no viņiem sagaidītu daudz aktīvāku rīcību šajā kontekstā. Nu, rīcības ap viņu īpašumiem, nu, lai paliek viņu atbildībā, viņiem ļoti skaidri jāprast, kāpēc mēs viņiem varam uzdot jautājumus, ko mēs arī darām, bet nu, tās rīcības ir viņu atbildības. Es domāju, ka mums viena lieta, kas man liekas ļoti svarīga, arī runājot teiksim, par skolām un arī par augstskolām, ir šīs atbildības nevajag paņemt viņiem nost, ir skaidri jājautā, kādēļ šīs atbildības netiek Vai izpildītas. Vai ministrija skaidri jautā, jūs kā ministrija jautā. Ministrija uzdod šos jautājumus un turpinās uzdot. Un vēl viens jautājums, ko noslēgumā gribam paspēt pajautāt, ir par mūsu sportistu dalību olimpiskajās spēlēs. Mēs saprotam, ka Latvija primāri gaida Ukrainas lēmumu. Kāda ir tad tā komunikācija ar Ukrainas pusi un kādi ir tie iespējami rīcības scenāriji, kad mēs uzzināsim kaut ko skaidrāk? Es teiktu, no manas puses, man liekas, ka ļoti svarīgi ir, ka mēs panāktu situāciju, ka Krievijas un Baltkrievijas sportisti nepiedalās olimpiādē. Man liekas, tas būtu tas labākais iegums, kas no tā, kas varētu būt, jo manā skatījumā mūsu sportistiem, kas ir gatavojušies un visiem pasaules sportistiem ir jāpiedalās olimpiādē, un olimpiāde ir tāds nu, miera vērtību nesējs, nevis paralēli tam, ka kas šobrīd notiek Ukrainā, mēs runājam par olimpiādi, kas galīgi šobrīd pārkāp tādā ziņā tad šos miera nešanas principus. Es esmu par to, kad Krievijas un Baltkrievijas sportisti tajā nepiedalās. Mēs arī piekdien runāju Francijas vēstnieci, kas nu, ir olimpiādas uzņēmēja valsts, un arī par šo runājām. Mēs esam kā ministrija ik nedēļu pārunās ar Ukrainu. Šobrīd arī Ukraina pauž tieši to pašu, ka viņi, un es uzskatu, ka Ukraiņiem obligāti tur ir jābūt šī klātesamība olimpiādē, ir ļoti skaidrs vēstījums, bet nu, joprojām ir daudz vēl iespēju, ko izdarīt, lai nu, tieši Krievijas un Baltkrievijas sportisti nepiedalītos tur, jo var jau runāt par neitrālo karogu un daudz dažādām neitrālām lietām, bet man liekas, mēs ļoti labi apzināmies, kā Krievija izmanto šos sportistus, nu tāda, tādas savas uzvaras garšas iegūšanai, un tas ir svarīgākais. Es pati kā politiķis uzskatu, ka mana klātbūtnība tur nav iespējama, ja šie nosacīti neitrālie sportisti tur ir. Nu, ko skaidrs, ka mūsu sportisti sasnieguma pasaulē ir ārkārtīgi augsti, tāpat mēs noteikti vēlam labus panākumus pedagogiem, arī skolēniem. Jaunajā, nu nevis jaunajā, bet atsākušajā. Jā, jaunajā semestrī. Jā, jaunajā semestrī, tā, jā. Un noteikti arī jums darba daudz, un aktualizēsim arī citas jautājumus citās raidēs. Paldies par sarunu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies.